Talsu Krūmu mākslas grupai 35. Šī ir viena no Latvijas senākajām un stabilākajām mākslinieku apvienībām, kuras dalībnieki mūsu mākslas vēsturē ir iegājuši ne tikai ar radošajiem darbiem, bet arī ar asprātīgām performancēm. Tie ir gleznotāji, fotogrāfi, tēlnieki un keramiķi. Pavisam 14 mākslinieki, kuru darbos garlaicība ir sveša. Darbu izlases šobrīd skatām Firks pēc vēles muižā. Andris Piesvēles, jā. Paliek ar vien glazniecīskās. Pat Zigūts Poļakovs, saules glaznotājs, ko mēs esam pievilkuši klāt. Jā, nu, viņš atkal ir faktiski minimālists, jā, bet nu, arī tā iekšējā tas spriegums, jā, tas tur ir ārkārtīgi liels. Jā. Un tas, ka nu, jā, mums ir apmēram, nu, tā, nu, varētu teikt, ziemeļnieciskā krāsu izjūta. Jā, tā. Nav tādu dekoratīvu darbu, nav tādu nav. Es tā domāju, uz ko, nu, kas Rīgā ir pilnīga kambara. Izstādē redzam fotogrāfu Daiņa Kārkluvalka un Ulda Balgas fotogrāfijas, Lauras Feldbergas realismu gleznes, vienu no grupas balstiem Andra Vītola ekspresīvais abstrakcionisms un vienu no zināmāko naivistu Modra Sapuna darbi. Tie ir tikai daži piemēri, kas raksturo grupas māksliniecisko dažādību, un šie paši piemēri raksturo arī māksliniekus vienojošās pazīmes. Spēcīga krāsa pārsvarā. Akcenti, tieksim, tā bravūra ar uzstriepienu. Tāds prasās pēc lielākā un gan mēroga. Tas tā varētu būt. Mums nepatīk knibināties. Būtiska loma grupas attīstībai ir bijusi un joprojām ir pedvālei un mākslas aktivitātēm Ojāra Feldberga vadībā. Izstādes ekspozīcijā redzamas vairākas viņa instalācijas. Tādēļ likumsakarīgi, ka Krūmu mākslas grupas jubilejas izstāde notiek tieši šeit. Turklāt tā ir pirmā, kas ierīkota Firks pēc vēles muižā pēc tās rekonstrukcijas. Šī izstāde bija paredzēta un būtu bijusi jau atklāta, ja, un, bet šampānieši palikt neatvērti un, diemžēl, tagad neviens nedrīkst viņu apmeklēt un apskatīt šos brīnišķīgos mākslas darbus. Bet mēs nu, turpinām cerēt, gaidīt izstādi. Arī turpinās karāties pie sienām, telpām un gaidīsim ciemiņus, apmeklētājus tikko, ka tas būs iespējams. Jānis Lācis, Andris Priedīts, Latvijas televīzija.